Rītdienas bērns. Kādā sakrā Agris Saviels spēlē RSU komandās. Kaut kāds sviests galīgi, kad šodien ir. Kaut ko man te samāc, ne to, ko vajag. Andrejs Lavrēnovs, sieviešu basketbols spēlētā. Nu, Porsche. Jā, kas vēl man būs? Nākšais numurs. Rustams Begals, RSU. Sieviešu basketbols spēlē. Nu, to aigat tā kā mirdzi. Viss, kas tev... Viss ar paļ jāsmējās tev. Cilvēks, kas ļauj nenormālā balsī. Jā, paldies. Cilvēks, kas ļauj nenormālā balsī. Tagad tās aizkaltas sieviešu, kas tās būs. Un atiet brīlēm stikliņu un paskaties labāk, ko